Pirms aptuveni 2 mēnešiem jau viesojāmies Saldsgrīvā, kur iedzīvotāji ar būvniekiem tikās, lai uzzinātu par jaunā Saldus tilta izbūves procesu. Šobrīd jau fonā redzam top jaunais pagaidu tilts. Lai arī pagaidu tilta aprises vēl nav pilnībā redzams, blakus vecajam tiltam pār Saldus upē tiek likti jau pirmie pamati. Tas, ko mēs redzam, ir tas, ka mēs būvējam balstus šobrīd pagaidu tiltam upē. Darbi ir ļoti interesanti. Viņi notiek no pontona. Tātad ar celtni tiek iegremdēta upē caurule, kur tālāk ar vibaro iegremdētāju tiek iedzīta līdz pat 5 metriem dziļumā. Kad būvnieki tikās ar vietējiem iedzīvotājiem un uzņēmējiem, viens no satraukumiem bija par iespēju pa pagaidu tiltu pārvietoties ar lielu gabarītu lauksaimniecības tehniku. Toreiz būvnieki pieļāva iespēju pārskatīt tilta plānojumu. Taču uzņēmuma Nordas būva padomes priekšsēdētājs stāsta, to nav iespējams izdarīt, jo tilts tiks veidots jau no esošajām konstrukcijām, ko sagādājuši Latvijas valsts ceļi no valsts materiālajām rezervēm. Tas pagaidu tilts, kāds nu viņš mums ir piedāvājumā, tās nu viņš ir, pilnīgi jaunu pagaidu tiltu pasūtīt būtu neprāts. Līdz ar to lauksaimniekiem, diemžēl, būs jārēķinās ar papildus nērtībām un, visticamāk, jāizmanto vecsalacis tilts. Pagaidu tiltam būs 5 laidumi, 4 balsti upē un 2 krastos. To plānots pabeigt līdz augusta beigām, lai jau septembrī satiksmi varētu pārslēgt uz pagaidu tiltu. Juris Frīdmans stāsta, lai iekļautos plānotajos termiņos, darbi norisinās intensīvāk nekā līdz šim. No šīs nedēļas būvnieki strādā 2 maiņās, sākot no 6 rītā līdz 10 vakarā. Līdz ar to iedzīvotājiem ir jārēķinās ar trokšņu līmeni vēlākos vakaros. Ko par to domā iedzīvotāji un cik tad informēti viņi ir par to, kā notiek būvniecības process, devāmies noskaidrot. Cik vispār esat informēti par to, kas tad notiek? Bija kaut kā tikšanās, bet es nebiju, tā kā es nezinu. Kā būs, tā būs. Īpaši neko daudz nezinu. Tikai kā tikai sākt cēt viņu. Nu, ir, ka pabeigs 25. Gada rudenī. Jūs šeit kaut kur netālu dzīvojat? Jā, te pa krasta iela, otra pagriezina. Viņiem būs agri no rīta, jau sāksies darbs un vakarā vēl beigs. Tas nekas, vai strādā? Es netālu dzīvoju, tad es arī dzirdu to pašu visu. Dzirdi, jā, un tas netrūcē? Nē, tāpēc, ka trokšņi nav skaļi un naktī viņus pat īsti nedzird. Par to mēs informējām, ka būs šie trokšņi un, diemžēl, ar šīm nērtībām ir jārēķinās. Jārēķinās vismaz, teiksim, līdz 25. Gada beigām, kamēr notiks būvniecība, jo tagad, tagad darbojās cilvēki ar pagaidu tiltu, pēc tam, kad notiks demontāža, tad atkal būs atkal citi trokšņi, būs vairāk mašīnas, kas brauc, kas aizved projām, teiksim, vecā tilta konstrukcijas un pieved klāt jaunas materiālas. Plānots, ka nākamā posma vecā tilta demontāžas darbi sāksies uzreiz pēc satiksmes pārvietošanas uz pagaidu tilta, bet noslēgsies pirms valsts svētkiem novembrī. Jauno tiltu pār Saldus savukārt plānots pabeigt nākamā gada novembrī, būvniecības laikā ņemot vērā upē esošo zivju nārstu laikus un laikapstākļus. Hanna Gaile, Emots Mosakovskis, Mārtiņš Švitka, RTV.